Jā, kopš laika perioda no 17. janvāra, kad ZZS frakcijā tika atnesta no izglītības ministrijas šī jaunā tātad skolu tīkņa modeļa stāsts, ir pagājis neliels laiks, kurā mēs esam identificējuši vairāku virkni jautājumu, uz kuriem neesam šobrīd vēl saņēmuši līdz galam atbildes, un tie būtu pilnīgi noteikti droši ceļi. Labi autobusi, tāpat arī datori ar pieslēgumu tīkliem, ārējiem un iekšējiem, tātad papildus nepieciešamās investīcijas, par kurām mūs informē pašvaldības, lai varētu veiksmīgi īstenot šo reformu. Tāpat arī, protams, jāmin Austrumu pierobežas skolu programma un attiecīgi tai atbilstoši kritēriji, kas būtu arī skatīti caur drošības prizmu. Un, protams, finansēšanas jautājumi, kas ir ļoti būtiski, un tie ir savstarpējie norēķini, kas ir ļoti svarīgi arī pašvaldībām, ir īpaši, ja mēs ieviešam pāries periodu, kur varbūt dažādos ātrumos, dažādas pašvaldības izvēlās šos attiecīgos skolu finansēšanas modeļus. Tā kā mums ir jautājumi, un mēs ceram arī iegūt atbildes. Jaunās vienotības, izglītības ministri, izglītības ministrijas vadība, taču vairākas mēneši ir izgājuši vairākas raundas ar pašvaldībām sarunās. Kādēļ šie minētie jautājumi netiks kārti? Es sākšu ar to, ka es īsti nepiekrītu tam, ka reforma ir iepauzēta. Drīzāk koalīcijas partneri ir norādījuši vairākus jautājumus, kas iedzīvotājiem, un to mēs redzam arī pēc mediju telpas, kad šī reforma ir ļoti, ļoti emocionāla. Un koalīcijas partneri ir norādījuši vairākas lietas, uz kuriem nav varbūt ļoti precīzi vai pareizi nokomunicētas atbildes. Un es teiktu, ka šī ir tāda auglīga pietura, nevis reformas nobremzēšana. Un turpmāk ir vienkārši jāsaprot tālākie komunikācijas ceļi un virkne jautājumi, kas ir iespējams straujāk un precīzāk jārisina, ko jau kolēģi minēja. Bet ko tur komunicēt? Ja tur nav ceļa, ja tur nav autobusa, tad ko tur komunicēt? Tur vajag ceļu vai vajag autobusu vai vajag datoru? Jā, bet, zinat, satiksmes ministrija vai varam ministrija primāri vissākums informācijā ir no izglītības zinātnes ministrijas. Un ja tagad ir tas brīdis, ka izglītības zinātnes ministrija, kā jūs teicāt, vairākos raundos ir ar pašvaldībām izrunājis un iezīmējis tas pašvaldības skolu tīklojums, tad ir tas brīdis, pēc kura var sākt pārējās ministrijas pieslēgties. Tas, ko lūdzu partneri, pieslēgties aktīvāk, iespējams skaļāk, atbalstošāk šīs divas nedēļas laikā saprast tieši, kurā reģionā, kurš jautājums ir sāpīgāks. Satiksmes ministrija vai varam ir tās, kas kaut ko nav līdz šim izdarījušas? Nē, es negribētu teikt, ka nav izdarījušas, bet tas reformas fokus, jūs saprotat, tas nāk no izglītības zinātnes ministrijas. Pārējie ir tādi sadarbības partneri. Jā. Jā, kundze, tomēr vēl jautājums, vai stimuls apturēt šo tautā nepopulāro reformu nevarētu būt arī tas, ka ZZS janvārī piedzīvoja tādu pamatīgāku reitingu noslīdēšanu no 7,8 punktiem uz 6,7, vai tas nav mēģinājis drusiņi paspodrināt arī partijas spalvas? Nē, kolēģi, reitingi nāk un iet, bet skolas būs vajadzīgas vienmēr Latvijai. Un es gribētu apliecināt, ka arī tad, kad mēs tagad satikāmies ZZS frakcijā 7. februārī pagājušā nedēļā ar satiksmes ministru, mēs arī guvām šo sajūtu, ka ministrijas savā starpā nav pietiekami strādājušas, jo, ja mēs dzirdam no satiksmes ministra, ka viņš sagaida savukārt no izglītības ministra no skolu karti un tad tikai notiks kustība, tad mēs saprotam, ka procesi netiek pietiekami kvalitatīvi vadīti. Un šeit mēs arī norādījām tikšanās reizē, un arī tāpēc bija šāds frakcijas lēmums, ka mēs lūdzam pauzi, lūdzam tiešām pauzi, lai gūtu pārliecību, ka šie procesi tiek kvalitatīvi vadīti. Pēc jūs teiktā, jūs teicāt, procesi netika pietiekami vadīti. Kurš par to ir atbildīgs? Ministru prezidenta. Jūs viņai arī paudāt kaut kādus? Mēs pieņemam, ka mums ir kopā tātad izveidota pietiekami efektīva un laba komanda, bet lai šī komanda labi strādātu, viņa ir jāvada. Un manuprāt, tas, ko nākošajās divās nedēļās koalīcijas sadarbības sanāksmē esam vienojušies, ka mēs arī darīsim, ka visas ministrijas praktiski arī ieskaitot mūsējās, tātad arī ekonomikas ministru, sēdīsies pie viena galda un runās par šīs reformas sasniedzamajiem mērķiem.